Ceļubūves firmas Binders Vangažu asfaltbetona rūpnīcā ir noslēdzies ar Norvēģijas līdzfinansējumu realizēts projekts. Rūpnīcā uzstādīts vairākas jaunas papildu iekārtas un ieviestas vidē draudzīgas tehnoloģijas. Kopumā Vangažu asfaltbetona rūpnīcā ieviesti trīs jauni asfalta ražošanas tehnoloģijas veidi. Kāds ir pirmais? Pie esošās rūpnīcas ir uzstādīta iekārta, kas atļauj pievienot frezēto asfaltu karstā veidā līdz pat 60%. Rūpnīca mēs redzam fonā, tātad vecā rūpnīca ir gaišā, baltā krāsā, un rūpnīcas labajā sānā, un augšā esošais cilindrs ir no jaunās iekārtas. Tieši tā. Un tas tehnoloģiskais process tieši tā arī norit. Nofrēzētais asfalts vispirms nonāk pie mums Vangažos noliktavā, kur tas tiek sašķirots, sadalīts, sasijāts un sadrupināts. Pirms tas nonāk asfalta ražošanā. Ne viss nofrēzētais asfalts nonāk tajā noliktavā, no kuras vēlāk viņš tiks izmantots ražošanā. Gluži tā nav, viņš noteikti varētu būt viss, bet tāpēc jau mēs esam izveidojuši šo te frēzētā asfalta noliktavu, kur arī tiks sagatavots tas materiāls. Atšķirotais un, pieņemsim, nesafrazētie gabali, viņi tāpatās tiks sadrupināti un katrā ziņā noteikti nonāks ražošanā. Es domāju, ka jebkuram ceļu lietotājiem, nodokļu maksātājiem noteikti uzreiz radīsies jautājums. Vecais asfalts, 20 gadus nostāvējis uz ceļu, un to tagad sadrupinās un grūdīs klāt tam jaunajam. Kā tur būs ar kvalitāti? Visur Eiropā jau ļoti labu laiku pielieto šo tehnoloģiju un pielieto frezēto asfaltu asfalta ražošanā. Kas attiecās par mūsu ražošanu, noteikti varu teikt, ka kvalitāte nekādā gadījumā nebūs sliktāka kā mums tradicionāli ražotajam asfaltam. Viena iemesla pēc, jo frezētais asfalts pēc būtības neko neatšķirās no jauniem materiāliem. Tad ražošanas process ir sekojošs. Frezētais asfalts tiek padots frezētā asfalta karsēšanas cilindrā, pēc tam tas nonāk asfalta ražošanas bunkurā. Frezētais materiāls, ko pielietojam asfaltā, no jauniem materiāliem atšķirās ar to, ka tas satur bitumenu, un kas laika gaitā ir zaudējis savas īpašības, respektīvi novecojis. Un tad mūsu galvenais uzdevums šai ražošanas procesā ir šo novecojušo bitumenu atjaunināt, respektīvi atdzīvināt. Lai atdzīvinātu šo bitumenu, mēs pielietojam tam piemērotas ķīmiskas piedevas. Pirmais mūsu saražotais asfalts, kur tika pievienots frezētais materiāls, tika aizvests uz objektu A2. Tātad pirmais ceļbūves firmas Binders objekts, kurā tiek pielietot šī jaunā tehnoloģija, ir A2, Rīga, Sigulda, Veclaiceni. Projektētājs ir parūpējies par to, lai būtu pēc iespējas mazāk atkritumi, jā, veicot šos te remontu darbus. Nu, proti, tas ir tā, tad izmantot otraizējās izēvielas. Jā. Kā pirmais etaps, uzsākot darbus, ja tad tika veikta asfaltbetona virskārtas nofrēzēšana, kura bija mums jāizmanto gan jauna asfalta ražošanā pievienojot to, gan arī uzpildot nomalas. Nu, lūk, un tad, kad tas ir izdarīts, tad atlikusī kārta tika samaisīta ar šīm te lielajām mašīnām. Vecais esošais asfalts, kas vēl bija palicis pāri, ja, un plus esošās šķembas, ja, proporcijā 50-50, 30 cm dziļumā. Tad, kad ir viss samaisīts, sareciklēts, ja, nu tad nāk greiders un veicam planēšanu visā ceļa garumā un šķērskritumos, sasniedzam nepieciešamās projektētās atzīmes. Protams, blīvējam, nu tad, kad viss nepieciešamais blīvums ir sasniegts, nu tad mēs gaidām jau cementu veidēju un jau nedaudz citas iekārtas, jā, tas ir proti cementu izkliedētājs, un kaisam cementu, ejam vēlreiz pāri ar reciklātoru, tad iemaisam šo te uzkaisīto cementu iekšā jau tad sagatavotajā masā, un protams, greiderējam un blīvējam. Gaidām, kad no Vangažu rūpnīks nāks pēc jaunās tehnoloģijas sagatavotājas asfaltbetona. Tieši tā.
Cik daudz mēs viņu klājam? Saskaņā ar projektu jaunam asfaltbetonam tiek pievienots šis te atgūtais, jeb nofrēzētais asfalts pirmām divām kārtām apakšējām. Parasti mēs dzirdam Eiropas Savienību, Latvijas līdzfinansējums. Šeit tāds interesants projekts, kur Norvēģijas līdzfinansējums varbūt, kas tā ir, kā tas tur notiekās? Attiecībā par šo projektu var teikt tā, ka šis projekts ir tapis Latvijas investīciju aģentūrai sadarbībā ar ekonomikas ministriju un Norvēģijas karalisti, kur lielākais projekta līdzfinansētājs ir tieši Norvēģijas valsts. Binders šajā projektā pieteicās šī gada janvāra mēnesī. Un projekta nosaukums bija vidē draudzīgo tehnoloģiju ieviešana ražošanā. Un man ir liels prieks paziņot, ka šis projekts mums ir noslēdzies. Projekta kopējās izmaksas bija 1,761,000 eiro, no kā līdzfinansējums gan no Norvēģijas, gan no Latvijas valsts kopā bija 501,000 eiro. Ja? Šī projekta ietvaros mums ir izdevies izdarīt lielas lietas. Mēs modernizējām Vangažu asfaltbetonu rūpnīcu, uzstādot tajā frēzētā asfalta pārstrādes iekārtu, bitumu modificēšanas iekārtu, celulozes dozatoru, kā arī divus svarīgus atribūtus saistībā ar frēzētā asfalta pārstrādi, frēzētā asfalta drupinātājs un frēzētā asfalta novietnes. Tāpēc ļoti internacionāls projekts. Latvija, Norvēģija finansē iepirkumu vispār, man liekas, no 6-7 valstīm. Jā, tā sanāca. Diemžēl no Latvijas partneriem vienīgie, kas mums varēja līdzēt šajā projektā, bija firma Deltars, kas mums būvēja angārs. Par viņiem arī var teikt to pašu labāko. Viens no lielākajiem piegādātajiem šajā projektā bija firma Aman Asfalt no Vācijas, kura uzstādīja frēzētu asfalta pārstrādes iekārtu. Tad mums bija sadarbība ar Ziemeļīrijas firmu Terex Finlay, kas piegādāja drupinātāju, Lietuvas firmu Virtgen Lietuva, nu, kuras saknes, protams, ir Vācijā, bet mūsu pārstāvē tieši Lietuvas kompānija. Un pēdējais, ko es gribētu pateikt, ir polimēra bitumu modificēšanas rūpnīca. Mums piegādāja tad Marīnī Makīna, kas ir Turcijas uzņēmums. Mēs minējām, ka ir ieviesis trīs jaunas tehnoloģijas. Tātad otrā tehnoloģija. Otrā tehnoloģija, kā jūs redzat, ir šeit mums aiz muguras. Tā ir faktiski polimēra modificētā bituma papildus ražotne. Tā ir atsevišķa ražotne, atsevišķa no asfalta rūpnīcas. Mēs varēsim turpmāk paši modificēt bitumenu atbilstoši specifikācijām. Polimēra modificētais bitums ir tas, kas nodrošina vispirms asfalta kvalitāti, ne tikai kvalitāti, bet augstākās prasības kvalitāti. Un, protams, tur pievienojās elastomēri, kas bitumenam ir ļoti nepieciešami. Tas arī nodrošina ceļa segas ilgmūžību un, protams, arī pretplaisāšanu. Modificēšanas tehnoloģija ir tāda, kad, kā jūs redzat, ir papildus iekārtē divi bitumena tanki, kas ir saskaņā ar līgumu. Pirmā tvertne ir ātrā bitumena uzsildīšanas tvertne. Tātad no tās nonāk bitumens ražošanā pēc attiecīgas uzsildīšanas. Tad caur rūpnīcu iziet modificēšanas process, kur notiek šo te elastomēru vai polimēru pievienošana bitumenam. Tad pēc ražošanas procesa, izejot cauri dzirnavām, kas ir ļoti svarīgi, notiek šī te bitumena molekulu sašķelšana un bitumena modificēšanas process. Pēc tam bitumens nonāk otrajā tvertnē, lielākajā, kas saucās bitumena uzglabāšanas tvertne vai nogatavināšanās tvertne. Tātad pēc šīta ražošanas procesa bitumenam vismaz jānostājās 3 līdz 5 stundām, kamēr viņš sasniedz savu vajadzīgo kvalitāti. Pēc tam bitumu var paņemt testēšanai, un tikai pēc testēšanas tas bitums nonāk rūpnīcas tvertnē. Tātad tas, ko mēs tikko stāstījām, ir par sidrabaini dzelteno iekārtu, un tikai pēc visa šī garā stāsta
Un pēc visām pārbaudēm viņš nonāk rūpnīcā, kur tiek pievienots asfaltam, kurš jau tiks izvests ārā un ieklāts kā kādā objektā. Kādā gadījumā Binders šādu asfaltu ir klājis jau Biternieku kompleksā sporta bāzē, ļoti nopietni, jo es kvalitīvu asfaltu, vienlaicīgi ar veseliem četriem klājējiem. Un kā visām pasakām, labajām pasakām, kas labi sāks, labi beidzās, ir atkal trīs lietas labas lietas. Tātad, trešā jaunā tehnoloģija. Trešā tehnoloģija ir tā, kad mums ir iespēja ražot siltu asfaltu. Es gan tādu īpašu augstu asfaltu, par to, ko ziemā klāja ziemas laikā un vēl karsē lampu, pat tas ir silts. Nē, ir arī augstī asfalti, bet tas nebūs gluži tas gadījums. Siltais asfalts ir Eiropā plaši pielietojums pēdējā laikā. Viņa tehnoloģija ir pietiekami vienkārša, pievienojot tai paredzētās ķīmiskās piedevas. Mēs varam ražot to zemākās temperatūrās, un ražošanas amplitūda ir no 120 līdz 145 grādiem. Karstam asfaltam? Karstam asfaltam ir no 160 līdz pat 180. Kāda ir galveno iegūma? Kāpēc mums viņš vispār interesē? Siltā asfalta ražošanas iegūms ir noteikti šī temperatūra samazināšana. Tas ļauj mums samazināt dabas gāzes un elektroenerģijas patērētos resursus, kā arī mazināt kaitīgo izmešu ietekmi uz apkārtējo vidi.